19. augustā domē tika parakstīts līgums par bioloģiski noardāmo atkritumu kompostēšanas laukuma projektēšanu un būvniecību Ligenišķos. Šī projekta īstenošana ļaus vidē draudzīgā veidā utilizēt zaļos atkritumus un palīdzēs racionālāk izmantot esošos resursus. Laukumā tiks pieņemti un pārstrādāti tikai Daugavpils administratīvajā teritorijā radītie bioloģiski noardāmie zaļie dārzi un parka atkritumi, to ievešana pārstrādē no citiem reģioniem vai ārvalstīm netiks veikta. Saskaņā ar komunālās saimniecības pārvaldes aplēsēm pilsētas parku skvēru un apstādījumu uzkopšanas rezultātā ik gadu rodas līdz 1500 tonnām bioloģiski noardāmo atkritumu. Vēl vismaz 500 tonnas rodas dzīvojamā sektorā, privātmājās un mazdārziņos. Lai palīdzētu iedzīvotājiem atbrīvoties no zaļajiem atkritumiem, kas radušies īpašumiem piegulošo teritoriju uzkopšanas rezultātā, pašvaldība jau vairākus gadus rudenī un pavasarī rīkos zaļās masas savākšanas akcijas. Līdz ar laukuma izbūvi zaļās masas utilizācijas problēma Daugavpilī tiks atrisināta. Galvenais šī laukuma mērķis ir nodrošināt gan fizisko, gan juridisko personu pieejamu, bet tādā ziņā, ka viņi varēs šajā laukumā nodot iepriekš atšķirotas biologisku noardāmās atkritumus. Tas ir zāle, koku lapas, varbūt kādi mazi zariņi, un īpaši aktuāli tas ir arī priekš lieliem pilsētas apsaimniekošanas uzņēmumiem. Tajā skaitā arī specializētās autotransporta uzņēmumus, DZKSU, SIA labiekārtošana. Un, protams, arī jebkuram no fiziskajām personām tas būs ļoti liels iegūms. Tāpēc, ka cilvēki saka, ka nav kur likt teiksim, rudeni un pavasarī tā saucamo zaļo masu, tagad tiks nodrošināta iespēja nogādāt šo materiālu uz šo jauno kompostēšanas laukumu. Objekta projektēšana sāksies līdz ar līguma parakstīšanu. Laukumā tiks uzstādīts mūsdienīgs un normatīviem atbilstošs aprīkojums, kas ļaus ievestos zaļos atkritumus vidē draudzīgā veidā pārstrādāt komposta materiālā. To savukārt varēs izmantot kā organisko mēslojumu pilsētas labiekārtošanas un apzaļošanas darbos. Vēl viens būtisks ieguvums – zaļo atkritumu škirošana, līdztekus citu otrreizēju pārstrādājumu sadzīves atkrituma dalītē vākšanai, ko daugavpiliešu piekopi arvien aktīvāk, ļaus pilsētas iedzīvotājiem samazināt apglabājamo atkritumu apjomu un to apsaimniekošanas izdevumus. Projekta kopēji attiecināmie izdevumi ir vairāk nekā 500 tūkstoši eiro, 22,82% no tiem, jeb 125 tūkstošus, līdzfinansē kohēzijas fonds. Paredzēts, ka kompostēšanas laukums sāks darboties nākamajā gadā. Sīžetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.